Re, viss ēters ir te! Pasaka par Eža Kažociņu ir pirmā grāmata, ko Latvijas neredzīgo bibliotēka izdevusi vieglajā valodā. Tā paredzēta cilvēkiem ar lasīšanas un uztveres grūtībām, kā arī citautiešiem, kas vēlas iemācīties latviešu valodu. Un pašlaik teksti izdot parastajā iespiedu drukā, taču bibliotēka apņēmusies pasaku par Ezīti un princesi reproducēt arī saviem lasītājiem audio formātā un braila rakstā. Vairāk Vitas Anstrates sižetā. Grāmata Eža Kažociņš ir pirmais neredzīgās bibliotēkas izdevums vieglajā valodā. Pašlaik vienīgi drukātā veidā, nākotnē arī audio formātā un braila rakstā, sola bibliotēkas darbinieki. Grāmatas atvēršanas svētkos ieradās arī dienas aprūpes centra Cerību tilts audzēkņi. Lasīt grāmatas patīk Mārcim. Grūti būs. Grūti būs. Palīdzēt? Jā. Nu, valdnieks bija priecīgs. Viņš ļāva dēliem vairāk savā valdīt savā zemē. Lai gan nedaudz lēnāk izlasīt grāmatā rakstīto izdodas un pateicoties vieglās valodas specifikai, īsiem teikumiem bez sarežģītiem vārdiem, viss ir viegli saprotams. Vispār patīk lasīt. Šajā grāmatā, ko tu atceries vislabāk, kas patika? Nu, man patika tās laimīgās beigas. Tur, ka bija princese ar karali. Tā patika daļa. Vieglāk saprast izlasīto palīdz arī šādi krāsaini attēli katrā lapusē un teksts speciāli ir nodrukāts lielākā izmērā. Un katrs teikums ir citā rindā, kas arī palīdz vieglāk sekot līdzi stāsta gaitai. Nav saglabāta pasaka visā tās garumā, teksts ir īsināts. Piemēram, šis teksts ir vieglāk saprotams gan cilvēkiem ar intelektuālās attīstības traucējumiem, gan tiem, kas nesaprot valodu, vai tiem, kam ir grūti lasīt. Piemēram, to var izmantot mācoties valodu, un to var izmantot dažādās mērķa auditorijās. No maza bērna līdz senioram. Jā, arī tieši iebraucējiem. Ļoti daudz, kur Skandināvijā ir tieši ļoti daudz izdevumu vieglajā valodā ar šo mēķi, ka palīdz iebraucējiem apgūt valodu. Bet dienas centra sociālā darbiniece tic, ka šī grāmata iedvesmos lasīt arī tos jauniešus, kuri līdz šim grāmatām atmetuši ar roku. Mūsu klientiem ir ierobežotas spējas lasīšanā un taisni šāda veida grāmatas viņus ieinteresē šajā procesā. Sadarbība turpinās un mēs jau esam nākošo izstrādāto to darba materiālu jau izlasījuši un pārunājuši. Vai tā arī būs pasaka? Tā arī būs pasaka, ja es drīkstu teikt, tie ir vēlniņi. Vita Onstrate, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.